Re, viss ēters ir te! Koncerta aprakstā ir teikts tā. Lieliski pavadīts pirmssvētku laiks un koncerts ar tavām mīļākajām Ziemassvētku dziesmām. Uzbūrsim neatkārtojamas sajūtas un brīnumus Latgales vēstniecībā Gors 18. decembrī. Bet kas tad to visu uzbūrs? Mēs jau pateicām. Mums ir atbilde, jā. Tā būs grupa Baritoni, kas šorīt pilnā sastāvā Artūrs Puncojušs, Mārtiņš Strots, Ingars Puncojušs un Normunds Litaunīgs ir pie mums arī. Labrīt, Latvija! Labrīt, Latvija, labrīt, draugi! Prieks jūs visus redzēt šeit smaidīgus. Nu, tādā pirmsvētku laikā mēs tiekamies. Noteikti tāds jau pirmsvētku drudzes daudziem ir sācies. Kā jums parasti ir ar šīm pirmsvētku sajūtām? Nu, šis advents mums noteikti ir pavisam īpašs, jo mēs beidzot esam sagaidījuši to brīdi, kad mēs nākam pie mūsu klausītāja arī ar kādu skaistu adventa laika, Ziemassvētka laika programmu, kas ir īstenībā mūsu tāda nepiepildītais sapnīts, ko mēs beidzot 18. decembrī Latgales vēstniecībā Gors varēsim arī realizēt. Un līdz ar to, nu, lai mēs paspilgtinātu šīs emocijas, lai mēs varētu dalīties šajā priekā, dalīties šajā enerģijas apmaiņā, mēs ļoti gaidīsim ik katru mūsu klausītāju. Lai kopā nedaudz pārdomāt adventa laiku un pats svarīgākais tā pa īstam sagatavotos arī tiem priecīgākajiem Ziemassvētkiem, kas nu tulīt patienāks katrā mājā. Jā, solījums, protams, ļoti labs. Kādās noskaņās tas koncerts būs? Mēs nedaudz dzirdējām jau no šodienas dziesmas, sapratu, tāda lustīga. Tur būs arī tādas melanholiskākas noskaņās. Nu, uz ko cilvēkiem gatavoties? Nu, ziniet, ar grupu Baritoni tādā ziņā ir pavisam vienkārši, un tu jau var rēķināties, ko sagaidīs, jo mēs tiešām primāri mēs sludinām mīlestību un mēs sludinām prieku. Ja? Un īstenībā, manuprāt, tās ir pašas svarīgākās lietas. Ja? Ja mēs jūtam sirdī īstu mīlestību, tad mēs esam arī patiesi priecīgi, un to varēs sajust arī koncertā. Kā jau minējāt, jā, ar šo te varbūt vieglu sentimentu un smeldzi, bet tāpat arī pats svarīgākais tiešām ar prieku, jo prieks dara cilvēkus jaunākus un skaistākus galā. Tas ir fakts, tas ir fakts, jā. Un vēl viena lieta, tiešām tās būs gan mūsu klausītāju mīļākās dziesmas, gan mūsu pašu mīļākās Ziemassvētku dziesmas. Un tieši tāpēc ir vēl lielāks prieks izpildīt dziesmas, kuras tev pašam ļoti patīk. Sapcīt, koncertā būsiet vieni paši, nu, četratā, vai būs vēl kāds viens mākslinieks? Lai mazliet atšķaidītu šo te puišu sastāvu, mums ir tiešām leģendāri un īpaši viesi, Olga Rajecka un... Oh, jā, Olga Rajecka, es kūstu katru reizi, kad mēs šito kādam pasakam. Ir pasaka vārdu Olga Rajecka. Jā, es jau visus vārdprāts. Nu, es tiešām esam priecīgi un pateicīgi Olgai, ka viņa būs kopā ar mums tajā Ziemassvētku priekā. Un arī Diona Liepiņa būs kopā ar mums Latgales vēstniecībā Gors. Un iespējams labākais pavadošais sastāvs visā Latvijā MC orķestris. Brīnišķīgi izklausās. Jā, nu, tas droši vien ir tas, uz ko jūs šobrīd koncentrējaties, bet gan jau, ka gada garumā vēl citi darbi ir sadarīti un nezinu, kādas jums apņemšanās jaunajam gadam, kaut kas muzikāls, top ir plānā. Tieši tā. Vispār tās apņemšanās ir lielas, jo šī te dziesma, kuru mēs šodien izpildīsim, priecīgākie Ziemassvētki, pirms viņas mēs bijām uzrakstījuši jaunu dziesmu, mēs sapratām, ka mēs esam pavisam tuvu jaunam albumam. O, jā, tik tuvu. Jā, noteiksim trīs dziesmu attālumā. Divi ar pusi, jā. Bet nu mēneši izteiksmē, cik tas ir? Es teiktu, trīs mēneši mums... Tik cik dziesmas, cik mēneši. Neformāli Baritoniem nākamā gada maijā paliek 10 gadi. Tas nekas, ka pirmie 5 gadi aizgāja ar divām dziesmām. bet jūs kļūstat ražīgāki. Mēs kļūstam ražīgāki, un es domāju, tā kā, lai uzliktu tādu pamatīgu zīmogu šiem 10 gadiem, tad mēs arī izlaidīsim albumu. Un īstenībā jāskarī, kā ir šī te gatavošanās šim Ziemassvētku koncertam, mums noteikti ir iedvesmojis, jo sākotnēji tā bija doma tiešām par vienu koncertu, un ir tik patīkami redzēt, ka cilvēki ir atsaucīgi, mums raksta un jautā, kur tie koncerti notiks vēl, un tas tiešām iedvesmo, un līdz ar to mēs ļoti ceram, ka ar jaunu albumu pavasarī, ar pirmajā putnu dziesmām grupa Baritoni atkal nāks ciemos, jā. Kāda tūrītē varēs doties ārpus. Gaidām, protams, albumu, gaidām arī 18. decembrī, kad šis koncerts, un tad ieskandiniet arī šorīt kaut ko šeit pie mums rīt Vanrāmā. Paldies. Lūdzu, lai skan. Dāmas kungi, tiekamies 18. decembrī Latgales vēstniecībā Gors 17.00. Grupa Baritoni! Kamēr vien blakus būsim abi, dāvanas sveces pilni trauki. Es gribu, lai dzirdi manu balsi, tev šajos svētkos nebūs augstī. Es zinu, būs laiks mums satikties.
priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Sīlās zvaigznes naktī baltā, sudrā botu gaismu sargā. Laik vienam šajos svētkos ienāk siltums dvēselē. Priecīgi man, priecīgi mums. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Vīnums vairs nav tālu jāmeklē. Tas jābīr tepī. Vīnums vairs nav tālu jāmeklē. Tas jābīr tepī. Priecīgākie Ziemassvētki, priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki nāk. To sagaidīsim kopā ar piparkūkām rokā. Priecīgākie Ziemassvētki. Paldies. Paldies! Mēs noticējām, ka tieši tā arī būs. Jā, 18. decembris Latgales vēstniecība Gorsuna grupa, baritone ar īpašām.